Re, viss ēters ir te! Ja no kreisā pagrieziena nevar izvairīties, tad var izvairīties no sadursmes, kas ir saistīta ar šo manevru. Vajadzīgs vairāk uzmanības un pacietības, bet mazāk pārgalvības un riska. Tomēr ir gadu Latvijā reģistrē vairākus simtus ceļu satiksmes negadījumu, kas ir saistīti tieši ar kreisā pagrieziena veikšanu. Šo problēmu aktualizē informatīvā kampaņa Ceļš nav spēle, kļūdas nepiedod. To rīko Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju birojs. Mēs uz interviju aicinājām tā valdes priekšsēdētāju Jāni Habāšinu. Labrīt. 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 Apmēram trešā daļa. Šausmīgi daudz izklausās no visiem negadījumiem, kuros cieši cilvēki tieši saistīti ar kreiso pagriezienu. Kā tas nākas? Mēs tur kaut ko nemanām, nepamanām, vai tur ir tas risks arī, kas, protams, ir saistīts ar kādu citu manevru, vienlaikus sinhroni, apzīšanas manevru? Nu, teiksim tā, nu, ārpus pilsētas tas ir šis te apzīšanas manevrs papildus, jo būtībā tā mūsu satiksmes noteikumu specifika ir tāda, ka mums vienlaicīgi ir ļoti bieži uz šiem lielajiem ceļiem, un ne tikai uz lielajiem ceļiem ir atļauts gan kreisais pagrieziens, gan attiecīgi ir atļauts šis te apzīšanas manevrs. Un tad nu, tās... Nu, tad nu, būtībā jāsaka tā, ka tas kreisais pagrieziens ir mums nejauks trīs ziņās. Nu, tanī ziņā, kā jūs teicāt, ka to pagriezienu, to negadījumu ir daudz pie kreisā pagrieziena, tie negadījumi ir dārgi, nevēl šāda šlipse ar naudiņām dārgi, gan pārnestā, gan dzelžu nozīmē, gan tanī ziņā, ka ļoti daudz cilvēku cieš. Aptuveni trešā daļa no visiem satiksmes negadījumiem, kur ir, teiksim, cietuši cilvēki, ir saistīti tieši ar kreiso pagriezienu. Un treškārt, piņķerīgi, jo beigās sanāk tā, ka apusējā vaina tur var būt šinī manevrā. Un nav tā, ka vainīgs ir tikai tas, kas apdzen, vai vainīgs tikai tas, kas veic šo kreiso pagriezienu. Noteikumi to skaidri neiezīmē pietiekami? Jā, nu, tas būtībā tā ir, tā kā es teicu, mūsu noteikumu šī te specifika, ka vienlaikus tu drīksti apdzīt un vienlaikus tu drīksti veikt kreiso pagriezienu. Un ja tu veicot kreiso pagriezienu, neesi laicīgi parādījis to raustošo spuldzīti, kad tu veiksi šo kreiso pagriezienu, tad attiecīgi šī vaina ļoti iespējams ir pat tava, kad tu veiksi šo kreiso pagriezienu, nevis tā cilvēku, kurš veic atļautu apdzīšanu šinī vietā. Ko varbūt ir iesācis sagrāk? Jā, ko varbūt ir iesācis sagrāk. Tā kā rādam laikus pagriezienus, esam uzmanīgi šajās vietās, ļoti uzmanīgi, īpaši uz šosejām ārpus pilsētas, kur lielie ātrumi. Nu, un par to visu šī kampaņa. Jā, nu atceros, tad, kad es mācījos autoskolā, tad instruktors teica, nu, tas ir tāds labais stils, un tas ir tavai pašai drošībai. Nu, neapdzen uz krustojumu, kur tu aizskriesi. Tā viena pāris sekundes jau neko daudz vairāk arī tev nedos, lai maršrutu ātrāk sasniegtu. Vai ne? Bet tur nevajadzētu kaut kādas izmaiņas normatīvos? Varbūt par to arī rusenāsiet vai runāsiet? Nu, varbūt vienkāršāk ir to izslēgt no noteikumiem daudz problēmu atkrist. Nu, pieņem, ka jā, ka atkrist šīs problēmas. Mums šī saruna dažus gadus atpakaļ jau bija, un noteikti, ka mēs šo sarunu arī attiecīgi turpināsim gan ar CSDD, gan ar satiksmes ministriju un citiem atbildīgajiem cilvēkiem, kas iesaistīti šinī šādā satiksmes noteikuma izmaiņās. Tā kā, nu, būtībā, ja jau mums šī ceļu infrastruktūra un viss būtu kārtībā un visur būtu vainu zīmes vai attiecīgi šīs līnijas horizontālais apzīmējums, tad jau to problēmu būtu daudz mazāk. Bet tā kā ceļu infrastruktūra arī atpaliek, nu tad attiecīgi ļoti iespējams, ka šādas izmaiņas satiksmes noteikumos tiešām ir nepieciešamas. Likumu grozīt, līdz ar to satiksmes noteikumus grozīt, nu, ja grib, nav sarežģīti. Kur tad, ja līdz šim ir bijušas sarunas, tas ir iestrēdzis? Nav vēlēšanās? Nu, pēdējās sarunas mums bija kaut kādus gadus atpakaļ, un tad bija vairāki argumenti, kāpēc tas nebūtu darāms, un sabremzēto satiksme, un tamlīdzīgi. Nu, var būt, bet katrā ziņā mums liekas, ka, teiksim, tīri no tāda nu, aprēķina viedokļa. Šis ir ļoti nopietnas negadījums ar ļoti nopietnām sekām, un šo negadījumu ir daudz līdz ar to, nu, kur tu aizskriesi un kas mainīsies, ja tev tas pagrieziens tiešām būs aizliegts. Sevišķi, mēs zinām, ka tie daži kilometri stundā noteikti pat ļoti gara ceļa beigās rezultēs, nu, varbūt pāris minūtēs. Nu, tieši tā. Jā. Par pagriezieniem runājot, vispār tāda īpatnēja lieta. Nu, tad, kad tu sēdi pie stūras, brauc taisni un tev kāds priekšā griežas, nerādot signālu, tad nu, visbiežāk kāds stingrāks vārds tiek veltīts. Kas tas ir? Jā, bet nu, paši, jāteic, liecina vismaz tādu pētījumu dati, liela daļa šoferīšu nemaz neparāda to pagriezienu. Nu jā, mēs ik pa laikam šoferīšus pa dažādām lietām pataustam un aptaujājam, un arī pa šo lietu mēs nesen viņiem pajautājām, un būtībā
praktiski pār 80% šoferīšu atzīst, kad laicīgi nerāda pagriezienus. Viņš kā šoferīs vai attiecīgi kā cits. Nu, šis cipars ir nopietnis īstenībā, jo, teiksim, pāris gadus atpakaļ, kad mēs šo pašu lietu jautājām iepriekšējo reizi, nu, tad attiecīgi tas cipars bija daudz mazāks. Tas cipars bija tad saviem 11% mazāk. Nu, pašu šoferīšu vērtējumā sanāk, ka mēs esam kļuvuši par procentiem 11 bezatbildīgāki. Nu, vai tā tiešām ir? Nu, tad būtu varbūt jātais tāds nopietnāks mega pētījums, bet nu, šoferi paši atzīst, ka pagrieziena rādīšana tā tiešām ir problēma. Jā, jā. Tas ir ļoti sarežģīts darbs parādīt pagrieziena, ārkārtīgi sarežģīta procedūra. Nu, pirks jāpakustina. Automatizācijas līmenī, ja to ievērta, vispār par to nedomā, kā mēs zinām. Tieši tā. Mēs to nokļūt līdz tam. Bet tikai par autovadītājiem mēs runājam, par šoferīšiem, vai tomēr tās citas transporta kategorijas šeit arī ir grēkotāji pulkā? Nu, būtībā jau grēkotāju pulkā šeit mēs konkrēti runājām ar šoferīšiem, bet es pieļauju, ka ja mēs tādu dziļāku pētījumu veiktu un runātu, teiksim, gan ar elektroskūteru vadītājiem, gan ar velosipēdu vadītājiem, es domāju, ka tur tā bilde diez vai būtu labāka. Drīzāk es pieļauju, ka tā bilde varētu būt pat pa nu pa kārtu pat varbūt sliktāka, jo nu cik ir tā, nu personiskās pieredzes piefiksēts, ka velo vadītāju šo ir vēl kūtrāk nekā autovadītāji. Jā, tas noteikti ir arī tāds apzinīguma līmenis un atbildības līmenis, kas attiecas uz dažādām dzīves jomām. Pavisam īsi, kāda pat laban ir situācija ar ceļu satiksmes negadījumiem, ar auto kasko gadījumiem? Nu, es teiktu, kad pavasarī, tad, kad pagājušī gada pavasarī, kad bija pandēmija, bija tāds pieklusums, jo cilvēki bija tā kā strādāja daudz no mājām, skolas nestrādāja. Vasarā tas viss ir atnācis statistiski atpakaļ ar uzviju, jo mēs ļoti daudz kustējāmies un negadījumu skaits un arī cietušo skaits pieauga. Nu, un rudens pašlaik ir ļoti, nu, ja tā var teikt, intensīvs un praktiski salīdzinājumā pagājušo gadu nekas nav mainījies, pat ir palicis nedaudz, diemžēl, bet sliktāk. Tā kā negadījumu skaits nav krities un Octo un Casco arī līdz ar to nav kritušies. Viss tur ir tā kā aptuveni tā kā pagājušā gadā. Jā. Jo svarīgāk, kā teicāt, laikus rādām pagriezienu, domājam par ātrumu, piebremzējam, esam redzami, protams, kas rudenī īpaši aktuāli par aizturotājiem runājot. Un mainām un, pamazām uz ziemas riepām. Un atceramies, ka ceļš nav spēle, kļūdas nepiedod. Paldies, ka atnācāt šorīt pie mums. Paldies.